Par to lasīšanu, es saprotu, ka ir tā, ka jūs iemācījāties lasīt, skatoties, kā vecmāma mācīja vecākiem brālim lasīt. Jūs vienkārši sēžot blakus, to iemācījāties. Mēs sēžot blakus, bet staigājot tiem galda un lūkojoties pāri galda malai, cik nu var. Un tā grāmata, tad jau, ja skatāties, viņi guļ uz galda, bet ar kājām gaisā. Un tāpēc es vispirms iemācījos lasīt ar kājām gaisā. Tikai pēc tam es sāku griezt to grāmatu otrādi. Cik gados tas bija, kad jūs jau pratāt lasīt? 3,5. Ko vēl jums iemācīja vecmāma, vecvecāki? Faktiski jau viņi mācīja brālim visu, jo brālis bija 1,5 gadu vecāks, gan lasīt, gan rēķināt, gan visu pārējo. Arī par Dievu man vecā māte stāstīja. Un, tā kā viņi bija no represētajiem, tad varbūt daudzas lietas man palika nezināmas, bet katrā gadījumā tas noskaņojums, tas tomēr valdīja mājās.